Re, viss ēters ir te! Ļoti personīga programma, kas sākus veidoties jau februārī Ukrainas kara iespaidā. Programma, kas garīgi un emocionāli uzlādējusi, cerot, ka augustā, kad tā izskanēs Latvijā, karš būs jau beidzies. Taču, diemžēl, tas turpinās, padarot jaunās diriģentes Kristas Auderes pieredzi vēl spilgtāku nekā sākotnēji domāts. Šī mūzika ir tā, kuras esmu apguvusi pēdējos 7 gadus, kamēr es dzīvoju arī Nīderlandē un mācījos arī pirms tam Vācijā. Un tā varbūt ir tā mūzika, ko es būtu pabaidījusies 10 gadus atpakaļ Latvijā atskaņot. Un šobrīd man liekas, ka man ir kaut kāda pieredze, ka man ir drosme to vest mājos. Par Kristu ir īpašs prieks. Viņa vienmēr ir bijusi drosmīga, enerģiska, priecīga, aizrautīga, mērtiecīga. Viņas rokas racionālās kustībās ved cauri skaņdarbam, cauri mūzikai, tik mērtiecīgi, tik skaidri. Ir prieks gan to klausīties, gan arī skatīties. Jaunajā sezonā Kristu gaida darbs ar 9 Eiropas vadošajiem profesionālajiem radiokoriem, strādājot pie dažādām programmām. Kā tam visam rast spēku? Tā ir tā mūzika, kas tev rada spēku. Un tad tavā priekšā stāv mūziķi, kas tevi dara laimīgi tajā visā, ko viņi dara. Ka man ļoti maz ir jādomā par to, kur es ņemšu spēku. Man tieši otrādi dažreiz ir jānorimst. Lai atļaut viņiem spīdēt. Redzot to, cik spēcīga un cik arī tajā pašā laikā tā kā uzaicinoši viņi izturs, pret ko var sekojiet man, nāciet man līdzi, un visi ir tik lielu prieku un entuziasmu dodas līdz gan dziedātāji, gan publika. Man ir ārkārtīgi liels lepnums par Kristu, par to, ka viņa savu talentu ir novedusi līdz tādam līmenim, līdz tādai virsotnē. Bet ko par diriģenta Kristu Auderi būtu teicis pats Bachs? O, Bachs! Viņš droši vien būtu ļoti dusmīgs par to, ko es tur darīju. Tā īstā Bacha un baroka mūzikas atskaņošana, protams, notiek vai no klavesīna, vai no kādas violas, vai no kāda instrumenta. Bet nu, šādā, īstenībā romantiskā kora mūzikas sastāvā, diriģents ir vēl vairāk nepieciešams. Un tomēr, ņemot vērā dinamisko radošo dzīvi, kāds ir sapnis par skaistu dienu? Par mieru. Skaista diena ar mieru. Ar dziesmu, ar kafijas krūzi, ar ģimeni apkārt. Jā, un smiekliem. Bet par mieru. Šobrīd par mieru. Vēlot, lai sapņi piepildās, Eva Heinsberga, Edgars Bitte, Latvijas televīzija.